Šīs dienas ceļa zīme – stingra mēraukla. Man nemitīgi kaut kas ir jāizlemj. Manu uzticību cenšas iegūt politiskās partijas. Man tiek ieteiktas dažādas preces. Ir sarīkojumi, ceļojumi, ielūgumi. Un man nepārtraukti par kaut ko jāizšķiras. Daudzi grib ietekmēt manu izvēli vai lēmumu. Turklāt vairākumā gadījumu viņi pārstāv paši savas intereses. Viņi mēģina mani izmantot savā labā. Pirms pieņemu lēmumu, es prātoju, pēc kādas mērauklas es vērtēšu. Vai man ir stingra mēraukla? Man derīga var būt tikai viena mēraukla. Es esmu par visu, kas kalpo dzīvei un to pilnveido. Esmu par dzīvi. Vai daudzi vērtē pēc šās mērauklas? Ja tā nav, kaut kas ir jādara, lai varētu sacīt, mēs esam par dzīvi. Debes Tēvs, mūs atkal ir sasniegusi jauna žēlastības diena. Un gluži kā visās citās arī šajā. Dienas laikā mēs pieņemsim daudzus lēmumus. Lēmumi. Ik brīdi, ik dienas, visu dzīvi. Jā, mēs pat neapzināmies dažkārt, cik daudzi grib ietekmēt mūsu izvēles vai mūsu lēmumus. Sākot no politiskām partijām, kurām vajadzīga mūsu balss, mūsu atbalsts, mūsu lojalitāte, un beidzot ar dažādām precēm, kuras kāds mums vēlas pārdot. Lielākoties cilvēki pārstāv paši savas intereses. Jā, viņi mēģina mūs izmantot savā labā. Iespējams, tas jau nav nekas slikts pats par sevi. Tā ir veidota šī dzīve. Tā mēs dzīvojam šajā pasaulē. Nemitīgi mēģinot sadarboties savā starpā. Mēģinot saprast, kas ir tas, ko vēlamies no dzīves iegūt. Kā to panākt, kā pierunāt citus, lai viņi mums palīdz to sasniegt. Tas nav nekas slikts pats par sevi. Svarīgākais ir, kurš pārstāvēs manas intereses. Un tādēļ šodien mēs varam sev pajautāt, kas ir mana mēraukla, pēc kuras es vērtēju dažādos piedāvājumus, un lūgumus. Kurš pārstāvēs manas intereses? Kurš tās aizstāvēs? Visticamāk, tam jābūt man pašam, jo tā ir mana dzīve, kuru es dzīvoju. Debes Tēvs palīdz mums šajā dienā paraudzīties pašiem uz sevi un apzināties, saprast, kas ir tas, kas mums dzīvei ir nepieciešams. Jā, tā varētu būt viena laba mēraukla. Esmu par visu, kas kalpo dzīvei un to pilnveido. Un pirmkārt jau, kas kalpo manis paša dzīvei, kas pilnveido manis paša dzīvi. Jo tā tiešām ir mana dzīve, kura man ir jādzīvo. Un tā ir mana atbildība. Man pašam par sevi ir jārūpējas un sevi jāpārstāv un sevi jāizstāv.
Debes Tēvs, Tu zini, cik daudziem no mums ar šo nebūt nav viegli. Mēs esam gatavi klausīties uz citiem. Mēs esam gatavi atbalstīt citus. Mēs esam gatavi ļauties citu ietekmei. Jā, mēs esam bieži vien gatavi īstenot citu cilvēku intereses, ļaut, lai mūs izmanto savā labā. Bet arī mums pašiem ir sava dzīve. Palīdz mums apzināties, kas mums ir vajadzīgs pilnvērtīgai dzīvei. Un tad, kad mēs to apzināmies, dod mums saprašanu, dod mums pareizo izjūtu, kur novilkt robežas, kā parūpēties par sevi, vienlaikus kalpojot arī dzīvei kopumā, ļaujot dzīvei kopumā kļūt labākai un piepildītākai un jēgpilnākai. Tie nebūs viegli lēmumi. Dažkārt mums kādam būs jāpasaka nē. Dažkārt mums būs jāizstāv pašiem savas intereses. Un varbūt kādreiz jālūdz arī citiem pārstāvēt mūsējās. Jā, varbūt būs kādreiz jāizmanto citi cilvēki savā labā. Bet nekā citādi jau tas nedarbojas. Kā viens savstarpēji runājot, savstarpēji uzticoties, savstarpēji mēģinot vienoties par labāko iespējamo rezultātu mums katram un mums visiem kopā. Lēmumi, lēmumi un lēmumi. Bez tādiem mēs neiztiksim arī šajā dienā. Tādēļ lūdzam, Kungs, Tavu gudrību, Tavu spēku, Tavu palīdzību arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.